koncerta izrāde pēc pusnakts savā ziņā ir turpinājums pianista Andrejo Sokina un Katrīnas Gupola pērnā gada iestudējumam 100 gada ar Piafu, kurš eksperimentāli savienoja klasisko mūziku un populārās franču dziedātājs Edīts Piafas dziesmas. Pēc šī koncerta panākumiem nolēmts izveidot lielāka mēroga iestudējumu. Izrāde pēc pusnakts repertuārā iekļaujot amerikāņu mūziku no pagājušā gadsimta 20. 60. Gadiem, ko pasaulē dēvē par džeza zelta laikmetu. Tas ir mūziklu uzplaukums un skaisti laiki, un tas tiešām ir kaut kādas tādas ļoti īstas vērtības, kas tik daudz ietekmē visu mūziku, kas skan mums apkārt tagad, gan popmūziku, gan rokmūziku. Gan mūzikā, gan arī dejotais Gabijas Bīriņas horeografijā izpaužas stāstu galvenā tēma – dualisms sapņu un reālajā pasaulē. Tāpēc izrādē arī iedots tās nosaukums pēc pusnakts. Tas jau izsens ir atzīts kā diennakts maģiskākais, noslēpumainākais un tajā pašā laikā arī nemierīgākais laiks. Šī akcents spilgti parādījās arī izrādes sižetā, kas bieži bija neprognozējams. Maiks flirts, jebkurā brīdī varēja pārvērsties trakulīgā kaislē. Dzīve, kas ir naktī, kas ir bez zemapziņā, bezapziņā, kad mēs ļaujam pilnīgi varu saviem sapņiem, savām vēlmēm un mēs nevaram viņus izkontrolēt. Tad es radu ēteriskās būtnes tā kā sajūtu, kad ne tikai deja, bet tīri piepildu skatuvu ar sajūtu. Līdzīgi kā uz skatuves, tā arī zālē tika piedzīvot krasa atšķirīga emocija gama. Viena koncerta apmeklētāja pauda sajūsmu par izrādi norādot uz krāšņo šovu. Citi uzskatīja, ka šāds iestudējums ir par provokatīvu. Man tiešām nepatika koncerts. Tas ir tiešām briesmīgs, tāpēc, ka es uzskatu māksla, tā nav striptīza izrādīšanu skatuves. Man patīk moderni, skaisti. Es pieņem viņu, bet pie tādas koncerta jāpierod. Vismaz mans paudzes cilvēkam. Man patika iestudējums vispār tas viss kopā, ka mūzika kopā ar deju. Iestudējumu pēc pusnakts Latvijā plānos izrādīt līdz pat šā gada vasarai un nākamie koncerti notiks Cēsīs un Rīgā. Jānis Sproģis, Simus Elijas Puķējs, Agars Breč, TV Kurzemē.